Jā, kas tev ir mazums, kas tev ir iemitinājies? Zini, kādas te bildes visur. Tur mēs kāpjam. Nokstāk jau laikam vairs nevar. Ak, dievs žēlīgi. Nu, re. Tomēr skaisti. Tagad ir māka Ieva. Ieva māka vai nemāka? Nezinu. Nu, vai nav krāšņa, vai nav krāšņa. Ak, dievs. Kur tāds vēl kaut kas ir vispār? Jā. Nu, vat. Pilns riņķis un tie saules. Ā, kaut kāds skalēns. Ne, bet...